Čau, Ciao. esmu kopā ar Lauru, kas ir mana uzvārdu māsa, arī Jansone. Prieks redzēt, Laura. Laura nodarbojās ar sejas jogu, ko viņa pati pastāstīs, bet pirmā lieta, ko es gribu pajautāt tev, Laura, ko mēs palīdzējām sasniegt? Kādus rezultātus? Rezultāts jūs palīdzējāt sasniegt baigi labos, godīgi sakot. Vienu mēnešu laikā man ir 50 klienti, faktiski no nulles. Un I'm looking forward, ka tas viss tiks sastaisīts automatizēti ar jūsu palīdzību un ar manas pašas spēkiem. Tā ka es vēl neesmu ķērsies tam klāt, bet ceru, ka man izdosies pēc tiem video. Super. Tā kā jā, baigi forši. Super. Cik ilgi tu jau iepriekš biji tā kā darbojusies ar mārketingu, ar klientu piesaist, varbūt tas nebija tik veiksmīgi aizgājis, cik ilgi bija jau kaut kas darīts? Godīgi sakot, es baigi daudz mācījos, un es mācījos tieši to sejas jogu, un visu, kas ir ap to, tur bija, es Amerikā to mācījos pie japāniešu vienas, un tur bija arī mārketinga modulis, bet tas mārketinga modulis tur bija bišķi savādāks, bet tas, kas tur bija, man arī nodrēja, jo jebkurā gadījumā, kad es sāku ar jums, man bija jau Facebook, Instagram lapa, man bija jau kaut kāds saturs, man bija jau bildes. Nu, faktiski man viss tas pamats bija, lai varētu gatavu ielikt to ātru to reklāmu un platformu tam bija. Bet es centos piesaistīt kādu pusgadu tos cilvēkus, bet es sapratu, ka caur manu to publisko lapu iet sliktāk nekā caur manu privāto profilu. Ja es ielieku nošārēt caur sevi, tad aiziet labāk. Bet savukārt savu privāto profilu es negribu ar to piesārņot, tāpēc, ka es darbojos arī ar citām lietām, ar lietišķākām. Tas datu aizsardzības speciāliste un juriste un nekustamajiem ņemos. Šis ir pilnīgi pretēja lieta. Tiem lietišķajiem klientiem un kolēģiem var likties, ka ar Lauru galīgi vairs nav labi, ko es tur daru vispār. Un tāpēc, nu, es zinu, ka tā domā daudz. Daudz varbūt nepadomā, pat gan jau padomā. Un tāpēc es to privāto profilu negribēju tādām lietām baigi laist. Bet tagad ir forši. Super. Reklāma ir... strādā. Tas, un vēl jau viņš strādās vēl vairāk. Es zinu, ka mēs vakar runājām ar tevi mūsu rīcības sesijās. Tā kā man likās ļoti forši, ka tagad tu pieliks klāt šo, ka tie klienti var paši samaksāt, lai nav tik daudz, varbūt tur šitie vēl manuālā darbošanās. Tas arī ļoti labi. Kas ir kaut kāda nākošana? Es saku, ka man izdosies. Nē, tev noteikti izdosies, bet kas ir tavi nākošie mēķi, tā kā cik daudz biedrus tu gribi šajā programmā, kas tev ir piesaistīta? Nu, zini, tad, kad bija jāuzraksta tie sākotnējie mēķi šim gadam, tad es viņus jau esmu izpildījis, jo es tā kā kas ir tava polārā zvaigzne? Diezgan reāla. Kas ir tava polārā zvaigzne? Tā polārā zvaigzne, tur gan es biju uzlikusi daudz, tur es biju tā kā ienākums mēnesī, jā. Es tur biju uzlikusi 10 000. Ļoti labi. Nu, tā, ka man vēl ir ko aug. Ok. Bet polārā zvaigzne tā kā nebija šā gada griezumā. Nu jā, tas ir normāli. Un šī gada griezumā, ja tu ņemtu, kāda būtu polārā zvaigzne? Šī gada griezumā es biju baigi pieticīgā. Es uzliku no 2000, ja man būtu labi. Nu, es tā kā domāju, ka es esmu baigi tuvu, jo es tagad tā kā grupas nodarbības, jā, aizlaidu to reklāmu, bet vēl es gribu piedāvāt meitenēm tādu individuālu programmas izstrādi mēnesim, kad es iedodu programmu katrai dienai vingrinājumus, kas jādara, lai strādātu uz konkrētu sejas zonu, tad, piemēram, dubuldzodu likvidēšana vai plakstiņu pacelšana. Tā kā individuāli jau uz cilvēku par to izstrādā, un to reklāmu es vēl neesmu likusi. Okay. Tā kā es domāju, ka to, ja ieliks, tur arī vēl pieteiksies diezgan. Nē, noteikti. Nu, man liekas, no tā, ko mēs tiem redzējām, pieprasījums pēc tā, ko tieši tu dari, ir milzīgs, un tur vienkārši vajag turpināt to darīt, un tu visticamāk varētu dabūt grupā vairākus simtus un varbūt pat 1000 cilvēku, tepat Latvijā. Kas ir tas, vienkārši tie, kas klausās mūsu interviju, kas ir tas, ko viņi pērk, ko viņi samaksā un ko viņi pērk reāli? Nu, tagad, kur nopirkt tie 50 cilvēki, ko viņi pērk? Viņi pērka abonements online grupas nodarbībām reizi nedēļā, un abonements ir uz mēnesi. Reizi nedēļā ir stundu garā online nodarbība, kurā ir video ieraksts, un to video ierakstu var vēl nedēļu līdz nākamai nodarbībai meitenes skatīties un vingrot kopā ar viņu, jo vajag vingrot ne tikai reizi nedēļā, bet katru dienu, ja grib, lai tas rezultāts būtu uz sejas ātrāk ieraugāms.
Un cik viņš maksā, Laura? Cena ir 35 eiro. Tas ir lētāk, kā, vai tikpat kā parasts normāls aptiekas krēma bumbiņa. Nu, super. Nu, Laura, tev, es domāju, ka tev vajag palīdzēt vēl vairāk cilvēkiem ar to, ko tu dari. Es domāju, ka tās investīcijas ir... Kas? Es gribēju teikt, ka tev vajag palīdzēt... Signāls pazudz, nedzirdēju. Kad vajag tev palīdzēt vēl vairāk tiem cilvēkiem, jo es vakar to, ko es redzēju tavā reklāmas kontā, es redzēju, man rādīja vakar, nu, tur vajag turpināt, jā. Tur rakt līdz, nu, es teiktu, kā minimums līdz 500 cilvēkiem, kad ir jau grupā, nevis pieteikumiem, bet kad jau ir jau grupā, un tad likt klāt tev to individuālu lietu. Tikai tad. Jo es negribu, lai tu sasteidz. Es redzēju daudz... uz grupu, ja? Jā, jo es redzēju daudz cilvēku, viņiem ir tā kā, viena kampaņa aiziet veiksmīgi, viņi tā, davai nākošo produktu. Bet īstenībā tu to vienu produktu, tu var taisīt daudzreiz vairāk finanses un vairāk cilvēkiem palīdzēt tieši ar to vienu. Un tad likt klāt. Nu kā piemērs mūsu klienti piesies fabrika. Mums ir jau vairāk nekā 600 klienti pievienojušies. Un varbūt mēs tad nākotnē kaut kad liksim vēl vienu produktu. Bet varbūt. Un mums vēl projām viņš ir viens. Jā. Zikā, mēs, nu tā. Nu, godīgi sakot, ja aiziet, ja tā reklāma mārketings aiziet tā kā šobrīd, tad es esmu super excited un... Jā. Jo 500 man biedri, svarīgi, tas ir... Man ir svarīgi, koncentrēties uz to sejas jogu, jo tā kā tajā pirmajā variantā man bija tik daudz jākoncentrējās uz to mārketingu, ka es pēc tam teicu, bārts, ir tāds darbs, nu, jā, tas ir ņemšanās. Jā, tas ir galīgi garām, jā. Nu, mūsu... nē, nu garām jau nav, tāpēc, ka bija rezultāts, bija jau forši, bet, nu jā, ir jādomā, kā iet uz priekšu. Ja jā. To var uztaisīt automatizēt, tad tas ir ideāli. Protams, un vienīgā lieta, ko tev gan vajadzēs pēc darīt, tev, ko tev vajadzēs darīt, un šis ir vairāk tāds vienkārši praktiskā lieta, tas, ko es daru arī katru otru nedēļu, es uzfilmēju kaut kādu iespējams jaunu reklāmu, vai uztais jaunu reklāmu, kas ir principā apmēram stunda laiks. Kur vienkārši uzfilmē kaut ko, pastāst, un tad liek iekšā to, un tad cilvēkiem uzreiz, kaut kas jauns, kaut kas interesants, jāpaklausās, jāpaskatās un piesakās. Un tad vienkārši liks iekšā savā sistēmā, kas jau tev ir uzbūvēta, un tu var vienkārši turpināt no 50 biedriem uz 100 biedriem, tad uz 150, tad uz 200, un tad arī vēl līdz pat 500 noteikti. Jā, jo vienkārši tie, kas klausā šo interviju, vienkārši Lauras pakalpojumiem bija milzīga atsaucība, to es varu pateikt, tā kā, nu, ļoti... Varbūt arī dēļ tā, kā tu pat esi, kā tu pat rezonē ar viņu cilvēkiem. Tas arī noteikti spēlē lomu, un tas ļoti forši. Nu, gan jau tā reklāma arī bija veiksmīga, ko man otrs Niks. Nu, es tā kā viņam iedevu visu to, protams, no kā to salikt kopā, bet kaut kā kopā foršs. Viņš ir arī forši uzķēris to. kā tev aizdevā. Patīk? Kas ļoti novērties, nikam pateikšu, ka viņš man blaks ir. Kā tu novērtē vai kā tev patīk tās citas lietas, kas nebija saistītas ar šo kampaņu palēšanu? Kas ir šis pats zinībblāde, kas ir kurs un komūna un tie grupu nodarbības, kas mums notiek? Ko tu par to domā? Oi, bet zini kā, man ir gan plusi, gan arī bišķiņ tāds tā kā mīns viņš, jo tad, kad es iegādājos to jūsu pakalpojumu, es neapzinājos, ka tas ir tiešām skūl, jo mācīties es taču negribēju vairāk. Es tik daudz esmu mācījusies pēdējos 2-3 gadus, kad man liekas, ka radinieki jau domā, ka es vairs strādāt negribu tikai mācos, bet nu labi. Tā, bet tam ir arī pozitīvās puses, tāpēc, ka es saprotu, ka es pati varu apgūt un pēc gada iespējams būt neatkarīga vai pati saprast daudz vairāk nekā, ja man cilvēks no malas to visu laiku taisīt un tad es visu laiku kā būtu atkarīga. Tā kā kopumā ar rezultātu es esmu tiešām apmierināta, bet man tur bija tāds bišķiņ tā kā neliela vilšanās, bet atkal jāmācās, nu, ka tam ir jāatkarīga. Laiks, un es šobrīd bišķiņ man ir problēmas ar laiku, bet, nu, tad, kad šobrīd arī es saprotu, ka man tā reklāma ir jāieliek, un es gribu uztaisīt viņu automatizēt, nu, es tagad šitajās dienās iespriņšu, lai to uztaisītu, nu, ka man vairs nav kur atlikt, nu, tas ir tā, bet es domāju, ar to laiku jau visi cieši, un visiem tā ir problēma, kā tajā laikā, cik viņš ir izdarīt maksimāli vairāk, un atvēlēt arī laiku savām tām hobijiem, nu, gan darbu, gan atpūtu, nu, tā. Un darīt sejas jogu, tā kā strādāt ar klientiem,
kur ir, nu, tā kā jāstrādā tagad jau ir. Un nu, arī teikt, jauk braucot mašīnā, lai optimizētu laiku. Jā, tā kā vakar Marija, ne, viņa brauc mašīnā, man liekas, mūsu zvanā, viņa bija mašīnā. Jā, viņai vajadzētu. Nu, labi, super, liels man tev paldies, Laura, par tavu laiku, tu veltīji šodien, un es ceru, ka tev redzēšu... Paldies jums, paldies tev. Super, un es ceru, ka es tev redzēšu mūsu... Un es ceru, ka es redzēšu arī mūsu tajos pasākumus, kas notiek reizi ceturksnī, kur mēs sanākam kopā visi. Jā, es tur citu gaidu. Es gaidu, jo tā ir problēma pašnodarbinātajiem, jo es visu laiku saku, ka es uz darbu neraujos. Es strādāju jau 6 gadus kā pašnodarbinātā, un es nevaru nopelnīt ejot darbā, un man nebūs nekad tik daudz laiks kā pašnodarbinātā, bet man ļoti pietrūkst iziešanas un... Manē, tas tusiņš, jā, un tā piedrīdzi sajūta. Tā kā tas ir baigi forši, ir baigi labi, ka tu to pieminēji. Tas jā, ir tas, tas būs, tas būs oktobrī. Mēs visticamāk šīsnēs laikā ieliksim, kurā datumā. Tas būs oktobrī. Forši. Jā. Nu, liels tev paldies, Laura. Tiekamies tam mūsu pasākumā un stay sharp un tiekamies pasākumā. Davai. Čau. Uz tikšanos. Čau, paldies jums. Čau.